Čau visiem un sveiciens jums manā kanālā! Šodienas video es jums parādīšu, kā uztamborēt bikīni augšiņu. Šis ir kaut kas tāds, ko es iemācījos pavisam nesen, bet es esmu patrenējusies diezgan daudz, lai atrastu veidu, kas strādā vislabāk, izskatās vislabāk un jūtās vislabāk. Un kas ir īpašs ar šiem bikīni, ir tas, ka tie ir regulējami, tos var ļoti vienkārši pielāgot savam izmēram, kā arī tie ir pavisam unikāli, jo nevienam nekas tāds nebūs. Un tas būs tavs pats darbiņš un tavs dizains. Bet jā, ja vēlies iemācīties, kā uztaisīt arī bikīni apakšiņu, tad droši raksti komentāru sekcijā un abonē man kanālu, lai es varu sākt gatavot jauns video. Bet tagad ķersimies klāt un sāksim tamborēt bikīni augšiņu. Šeit man ir sagatavots visas nepieciešamās lietiņas, ko mēs izmantosim. Un pirmām kārtām man šeit ir trīs dažādas dzīves krāsas. Un visas no tām ir no organiskās kokvilnas, bet tu, protams, var izvēlēties jebkuras krāsas, kas tev patīk vislabāk, kā arī vispatīkamāko materiālu. Un ja nu kas, tad šeit ir arī kopšanas instrukcijas, ko tu var iepriekš pārbaudīt, lai zinātu, ka izveidotais darbiņš netiks sabojāts mazgājot vai valkājot. Un, protams, mums vajadzēs arī tamborēšanas adatu. Es izmantoju 2,5 mm lielumu un es neieteiktu iet lielāku kā 3 mm, jo tad darbiņš varētu sanākt pārāk vaļīgs un varbūt nebūt tik ļoti stingrs. Bet arī tas principā ir pēc pašu ieskatiem. Papildus, protams, vajadzēs arī šķēres, mērlenti, ko mēs izmantosim vairāk tieši beigu procesā. Un kā arī adatu. Es ieteiktu izvēlēties vislielāko lielumu, kādu tu vien vari atrast, jo ar to mēs savilksim visus diegus pašās beigās. Bet tagad ķersimies klāt un sāksim ar pašiem sākuma pamatiem. Tātad pašā sākumā mums vajag uzmest pirmo cilpiņu un es to daru pavisam vienkāršā veidā. Vienkārši izvelkot cauri šādi te un sasienot kopā. Galvenais ir pārliecināties, lai cilpiņa būtu stingra un ka tā nodrošinās to, ka nekas vēlāk nevar attīties vaļā vai tam līdzīgi. Protams, var vienkārši arī apsiet mezglā gar adatu, bet es domāju, ka tas nav tik ļoti būtiski. Un tad pirmais solis ir vienkārši izveidot 12 cilpiņas, kas manuprāt ir pavisam vienkārši un es domāju, ka tas visiem padosies. Tā, ka tad 1, 2, 3, 4, 10, 11 un 12. Šādi te mums viņš izskatās šobrīd. Tātad visa pamatā mums būs vienkāršais stabiņš, un pašā pirmajā reizē mums to vajadzēs sākt no 4. cilpiņas, tāpēc vienkārši ir jāizskaita atpakaļ līdz 4. cilpiņai, kas šeit sanāk 1, 2, 3, 4, šī ir mūsu 4. cilpiņa, tāpēc es tur pieturēšu nagu. Un vienkāršais stabiņš ir pavisam vienkāršs, tātad vispirms ir jāapmet dzija ap adatu, tad jāiet cauri ar adatu šī te cilpiņai, jāpaņem vēl viens dzijas gabaliņš, lai kopā izveidotos 3 cilpiņas, tad velkam dziju cauri pirmajiem diviem un tad vēlreiz pēdējiem diviem. Un tas ir tas, ko mēs darīsim, līdz aiziesim atkal atpakaļ līdz pašai pirmajai cilpiņai šeit. Tātad ejam apkārt adatai, ejam cauri cilpiņai, izvelkam vēl vienu pavadienu, velkam cauri pirmajām divām un tad atkal pēdējām divām. Un tā vienkārši atkārtojam procesu līdz tiekam līdz galam. Manuprāt, pašā sākumā ir vispiņķerīgāk, jo tad īsti nav kur pieturēties, bet ātri vien viss šis tamborējamais gabaliņš paliks lielāks, un tad, manuprāt, būs arī daudz vienkāršāk, jo tagad tiešām nav kur pieturēt pirkstus, bet jā, tā tas ir pašā sākumā. Un tagad mēs esam nonākuši līdz pašai pēdējai cilpiņai, un šajā pēdējā cilpiņā mēs taisīsim 3 vienkāršos stabiņus, tad vienkāršu parasto cilpiņu un tad atkal 3 vienkāršos stabiņus. Tātad jāatcerās skaitīt līdzi šobrīd, lai nekas nepiemirstās. Tātad 1, 2, 3,
parasta cilpiņa. Un atkal turpinam ar 3 stabiņiem. 1, 2, 3. Tagad var redzēt, ka mēs esam nedaudz uztaisījuši līkumiņu šeit. Un tagad, principā, mums ir vienkārši jāiet atpakaļ šeit līdz galam. Un tieši tādā pašā veidā, kā mēs to darījām iepriekš. Tātad apmetam diegu apkārt. Izvelkam cauri. Un vēlreiz. Tagad, kad mēs esam tikuši līdz pašām beigām, mēs vienkārši uzmetīsim šeit beigās 3 parastās cilpiņas. 1, 2, 3. Un, kad tas ir izdarīts, var griezt vienkārši otrādi. Un atkal tieši tas pats stabiņš, līdz mēs nonāksim šeit līdz galam, un tad būs kaut kas nedaudz savādāk. Bet princips paliek viens un tas pats. Esam tikuši tagad līdz vidum, un šeit var redzēt, ka šeit ir izveidojies tāds tā kā neliels caurumiņš, un tas ir tāpēc, ka mēs iepriekš uztaisījām vienkārši vienu pliko cilpiņu. Un tagad princips būs būtībā līdzīgs tāpatām kā iepriekš, mēs vienkārši taisīsim divus stabiņus, tad atkal vienu cilpiņu un atkal divus stabiņus, kas ies šeit iekšā šajā te caurumā. Tātad metam riņķī dzīvi, ejam cauri caurumam, velkam cauri diegu, cauri divām un tad atkal cauri visām. Tas bija viens un te būs arī otrais. Divi. Uzmetam cilpiņu, kas vēlāk atkal izveidos caurumu un vēlreiz divi stabiņi tieši tādā pašā veidā. Viens. Un divi. Un tagad vienkārši atkal ejam atpakaļ līdz beigām šeit. Tieši tādā pašā gājienā. Un pašās beigās mēs nomainīsim arī krāsu, lai mums būtu krāsaināk un vienkārši būtu krāsu maiņas un būtu kaut kas interesantāks un varbūt nedaudz nebijušāks. Bet, protams, ja tu vēlies, tu var taisīt visu vienā krāsā vai divās krāsās vai kaut vai katru rindiņu savā krāsā. Esam tikuši līdz pēdējiem stabiņam un ar šo dzīju mēs viņu nepabeigsim līdz galam, bet, lai nomainītu krāsu, mums vajag piesiet klāt mūsu jauno dzīju. Un to vajag darīt tagad, nevis pabeigt līdz galam. Un ir pavisam vienkārši šis process, vienkārši burtiski apsien dzīja apkārt jau iesāktajam pavedienam. Un to, protams, ir jācenšās izdarīt pēc iespējas stingrāk, lai nekas neattaisītos vaļā vēlāk. Un to mēs daram pie paša sākuma šeit, pēc iespējas tuvāk. Un drošības pēc uzmetīsim papildus mēzglu, lai vienkārši būtu droši, ka tiešām viss turēsies stingri un mazgājot vai valkājot nekas neattaisīsies vaļā. Tāpēc uztaisam to papildus mēzglu, nostiprinām stingri un tagad mēs būtībā varam griezt nost arī balto, jo mums viņu vairāk šobrīd nevajadzēs izmantot. Vismaz ne šajā brīdī. Un turpinām ar rozo. Tātad jāpabeidz mūsu stabiņu šeit un vienkārši velkam rozā diegu cauri. Un tagad mums atkal ir jāuzmet 3 cilpiņas. 1, 2, 3. Griežam otrādi un varam turpināt. Princips ir tieši tas pats kā iepriekš un visu laiku viss atkārtojas. Tātad turpinam ar vienkāršo stabiņu,
līdz mēs tiekam šeit līdz līkumiņam, kur mēs varam atrast caurumu. Un šajā caurumā atkal ies mums iekšā divi stabiņi, viena cilpiņa un atkal divi stabiņi. Tā tad turpinam. Esam tikuši līdz vidum un apmetam vienkārši dziļu ap ādatu, ejam cauri caurumam, velkam cauri diedziņu, cauri pirmajam diviem, pēdējiem diviem, tas bija mūsu pirmais, tad vēlreiz. Uzmetam vienkārši vienu cilpiņu un vēlreiz pa diviem. Viens. Gatavs. Un vienkārši turpinam. Pabeigsim šo rindu ar rozā un tad es domāju, ka es izmantošu vēl vienu rozā rindiņu. Un pēc tam mainīsim vēlāk atkal jaunu krāsu. Bet pagaidām turpinām ar šo krāsu. Metam trīs cilpiņas. Viens, divi, trīs. Griežam otrādi. Un daram tieši to pašu. Atkal šeit mēs varam atrast beigās caurumiņu, kur viņš mums ir. Un tur būs atkal tieši tāds pats princips kā iepriekš. Tāpēc nav nekas jauns un nav nekas pārsteidzošs. Process visu laiku atkārtojās. Galvenais ir vienkārši saņemties un darīt kaut ko tādu. Esam atkal tikuši līdz beigām un es neesmu pabeigusi stabiņu, jo mēs tūlīt nomainīsim krāsu. Un šoreiz nomainīsim uz šo te. Tātad tieši tāpat kā iepriekš, vienkārši... Apsiesim jauno dzīju apkārt iepriekšējai un jāatcerās atkal ir, ka vajag sasiet stingrā mazglā, lai nekas vēlāk neatsietos, kā arī atceramies to, ka mazglam ir jāsākās tieši pašā sākumā, tāpēc jāizvelk viņš ir līdz pašam galam. Un uztaisīsim dubulto mazgu vienkārši drošības pēc. Jāpievelk stingri. Un tagad atkal varam griezt nost rozā, jo mēs viņu šajā brīdī nevajadzēs. Un varam turpināt ar šo te zilo. Tātad velkam cauri. Un trīs cilpiņas. Viens. Divi. Un trīs. Griežam otrādi un atkal es taisīšu divas rindiņas ar šo krāsu, bet, protams, tas ir pēc paša ieskatiem atkal. Un tā līdz galam process vēl joprojām ir tieši tāds pats kā iepriekš un nekas jauns mums nav. Tā kā tikai jāturpina. Kā jau es teicu iepriekš, taisīšu divas rindas ar šo te krāsu. Es esmu pabeigusi abas divas zilās rindas un tagad atkal krāsu nomainīšu atpakaļ uz rozā. Pabeigsim šo te valdziņu, uzmetīsim trīs cilpiņas, viens, divi un trīs. Un jā. Kā jūs redzat, man tagad pamazām kaut kas sāk arī veidoties un sāk vairāk arī izskatīties tieši pēc peldkostīma augšiņas. Tāpēc tagad mums vajadzētu padomāt par izmēriem, jo, protams, ne visiem ir vienāds izmērs. Un jā, šobrīd mēs esam pabeiguši kopā 6 rindas, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un 6 rindas, manuprāt, būtu vislabākais izmērs tieši A izmēram. Bet, ja tu vēlies lielāku izmēru, B izmēram iet vēl pa divām rindām klāt, tātad 8 rindas,
C būtu 10 rindas, D 12 un tādā garā. Tāpēc jā, es pagaidām turpināšu vēl ar 4 rindām, vienkārši, jo tā man liekas, ka man derēs vislabāk. Bet droši piemēri ik pa laikam pieliec klāt, paskaties, kā tev dar, kā izskatās un domā pati, vai tev vajag vēl papildus rindas, vai varbūt ir sanācis jau nedaudz par daudz. Bet jā, es noteikti ieteiktu paskatīties un piemērīt ik pa laiciņam, lai vienkārši pārliecinātos, kad viss beigās derēs. Bet jā, pagaidām es vēl turpināšu ar kopumā 4 rindām un pēc tam mums nedaudz pamainīsies process un solīši, un tad jau arī lēnām ies uz beigām. Taisīšu atkal 2 rindas ar rozā krāsu. Vidū tieši tāds pats princips ar dubultajiem stabiņiem un cilpiņu, un atkal dubultajiem stabiņiem. Un jā. Pēc rozās krāsas nomainīšu atpakaļ uz balto. Tad būs 2 rozā tagad, un tad vēlreiz 2 baltās. Bet arī tieši tāpatām, ko es teicu jau iepriekš par krāsām, tas ir pēc katra paša ieskatiem. Var taisīt katru rindiņu savā krāsā un tikpat labi var taisīt visas rindiņas vienā krāsā. Galvenais, ka pašam beigās patīk un ir sanācis izveidot kaut ko skaistu un foršu. Bet jā, tagad turpinam vienkārši tamborēt un izbaudīt procesu. Varbūt citiem tik ļoti nepatīk, manuprāt, ir diezgan relaksējoši un ir ļoti forši redzēt, ka beigās tomēr arī kaut kas sanāk. Tāpēc jā. Es esmu pabeigusi ar rozajām rindām, tāpēc tagad krāsu nomainīšu atpakaļ uz balto. Baltais mums nav bijis diezgan ilgu laiciņu, tāpēc izdomāju, ka vajag atpakaļ arī šo krāsu. Un tad vienkārši atkal taisīšu 2 rindas šajā krāsā un tad arī būs gatavs manam izmēram. Un tad mums būs vēl pāris rindiņas, kas būs vienkārši tā kā nobeigums un vairāk tieši kā dekoriņš. Bet jā, tagad atkal griežam nost rozā un turpināsim ar balto. Atkal tieši viss tas pats, pabeigsim iesākto valdziņu, 3 cilpiņas, 1, 2, 3, griežam otrādi un turpinam to, ko mēs esam darījuši visu laiku līdz šim. Es esmu tagad pabeigusi savu pēdējo balto rindu. Un tagad mēs varam ķerties nobeigumam, kas principā visiem izmēriem būs vienāds, bet vispirms mums vajag nomainīt krāsu, un es to mainīšu atpakaļ uz rozā. Princips atkal tieši tāds pats kā iepriekš, vienkārši jāpiesien dzija klāt diegam, ko mēs tagad izmantojam, un cenšamies to piesēt pēc iespējas stingrāk. Jo stingrāk, jo labāk. Būs lielāka drošība. Un cenšamies to siet, cik tuvu vien var. Tā, lai diegs jaunā krāsa sāktos uzreiz. Balto varam griezt nost, jo to mums vairāk nevajadzēs. Un izmantosim tagad tikai rozā. Vispirms mums vajag pabeigt to, ko mēs šeit esam iesākuši. Izvilksim cauri abiem diviem un tad 3 cilpiņas, 1, 2, 3. Griežam otrādi un šis te nobeiguma rakstiņš mums būs diezgan līdzīgs tāpatām kā iepriekš, tikai neliels dekoriņš būs. Pamatā tam visam ir arī vienkāršais stabiņš, sāksim ar to pašu vienkāršo stabiņu pirmajā cilpā, kas mums šeit ir. Izvākam cauri un arī cauri pēdējiem diviem. Un mēs taisīsim tādus kā caurumiņus, tāpēc tagad taisam vienu cilpiņu. Tāpēc, ka mēs uztaisījām vienu cilpiņu, mēs izlaidīsim vienu šeit apakšā un taisīsim stabiņu nākošajā cilpiņā.
tieši tāpat kā iepriekš, principā tikai ar caurumiņiem. Atkal cilpiņa, izlaižam vienu apakšā un duram iekšā nākošajā. Man pašai personīgi ļoti patīk šis te rakstiņš, jo viņš ir ļoti vienkāršs un salīdzinoši iet arī ļoti, ļoti ātri uz priekšu un izveidojās kaut kas smuks arī. Pēc brītiņu jums parādīšu, kā izskatās. Nav nekas sarežģīts, manuprāt. Un ļoti ātri iet uz priekšu. Tātad šādi te caurumiņi mums šeit būs. Un šo te rakstu mēs taisīsim arī divās kārtās, lai būtu nedaudz vairāk tā kā pamanāms. Tagad vienkārši turpinam līdz vidum, jo būs tieši tas pats, kā mēs tagad daram. Un vidiņā mēs tur nedaudz izdarīsim kaut ko savādāk, tāpēc jā, tagad turpinam vienkārši to, ko mēs esam iesākuši. Te, kad esam tikuši līdz vidum, mēs taisīsim vienkārši trīs stabiņus pēc kārtas. Man te vēl ir atlicis viena izlaiķi, bet sāksies no šajienas pirmais. Nākošajā uzreiz ņemsim otro, kas sanāk tieši pašā spicītē augšā. Viņa būs viens otram blakus. Un uzreiz arī trešais. Un šeit pēc trešā mēs varam atkal sākt ar mūsu caurumiņiem, tāpat kā otrā pusē mēs darījām. Vienu izlaižu un taisu nākošajā. Un tā uz priekšu. Līdz atkal tiekam līdz beigām, tad griezīsimies otrādi. Un atkal sāksim šo te pašu rakstiņu vēl vienai rindā. Un tad ķersimies klāt apakšējai malai. Pirmā rinda mums ir pabeigta. Šeit galā sanāca uztaisīt divus stabiņus bez caurumiņa, tāpēc tāpatām darīsim arī otrajā rindā, ka iesāksim ar diviem stabiņiem uzreiz pēc kārtas blakām viens otram. Griežam otrādi un sākam darīt to pašu. Taisam cilpiņu, kur būs mūsu caurums. Un tagad taisam jaunu stabiņu. Sanāks tieši, ka mēs šos te caurumiņus būvējam virsū iepriekšējiem un sakartīs abas rindiņas. Šādi te iet mums smags rakstiņus uz priekšu un diezgan ātri, kā es teicu, šis ir ātrāks nekā iepriekšējais, tāpēc arī ir diezgan viegli. Bet tagad turpinam tieši to pašu šeit līdz galam. Šeit galā mēs taisīsim trīs stabiņus uzreiz pēc kārtas un tad atkal turpināsim tieši tāpatām līdz beigām. Un tad ķersimies klāt arī mūsu apakšējai daļai, kur mums arī būs šis tas jāpielabo, jāpielīdzina un arī būs jāuztais rakstiņš. Esam tikuši līdz spicītai un tagad varam taisīt trīs stabiņus šeit pēc kārtas. Mūsu pirmais, otrais un trešais. Un tagad atkal varam sākt ar izlaišanu, uztaisam cilpiņu, izlaižam vienu lejā un turpinam. Un tā mēs arī pabeigsim šo te rindu. Es esmu pabeigusi abas divas rindas, tāpēc tagad mēs varam ķerties pie apakšējās malas. Vispirms nobeigsim šo te stabiņu ar vienkārši vienu cilpiņu. Un apakšējai malai, kā jūs redzat, viņa ir nedaudz tāda grubuļaina un varbūt nepārāk skaista, tāpēc mēs viņu vispirms nolīdzināsim ar savienojumu stabiņu. Tātad, lai to izdarītu, vienkārši ir, tev ir cilpiņa uz adatas, tad adatu tur tuvākajā cilpiņā, kas ir pieejama, paķer diegu, velk cauri abām divām.
un atkal mums ir viens ilpiņa. Un tā turpina vienkārši līdz pašām beigām, līdz esam visus muki pielīdzinājuši. Šeit varbūt būtu ieteicams izmantot nedaudz mazāku adatu, jo ir nedaudz stingri un šur tur nav tik viegli tik klāt. Bet principā var iztikt arī ar šo 2,5 mm adatu un nav tik trāki. Šis process varbūt nav vispatīkamākais, jo ir nedaudz piņķerīgi, bet es domāju, ka nav tik trāki. Un šeit jau var redzēt, ka ir daudz skaistāk un vienmērīgāk. Un tas mums arī beigās palīdzēs vieglāk strādāt pie šīs te apakšējās maliņas. Bet jā, tagad vienkārši turpinam līdz pašām beigām, līdz visu apakšējā mali ir pielīdzināti. Šādi te viņi izskatās pagaidām. Tagad esmu pabeigusi ar apakšējo malu un viņi ir tagad nedaudz līdzināki. Šur tur ir kāds gurbulītis, bet katrā ziņā izskatās daudz labāk. Tāpēc tagad varam turpināt ar apakšējo malu un mēs taisīsim tieši šādu pašu rakstiņu kā gar abām divām malām. Tāpēc vispirms mums vajag uztaisīt trīs parastās cilpiņas. 1, 2, 3. Griežam otrādi. Un tagad varam arī sākt ar to pašu. Vispirms jāsāk ir ar vienu stabiņu, ko mēs sākam šeit uzreiz pašā pirmajā. Izvelkam cauri. Un tagad taisam vienu cilpiņu. Izlaižam vienu, kas ir apakšā. Un duram uzreiz nākošajā, kas sanāk šeit. Apakšējā mala ir sanākusi nedaudz ciešāka varbūt. Tāpēc arī varētu varbūt būt nedaudz piņķerīgāk, bet es domāju, ka nebūs tik traki. Atkal jauna cilpiņa. Vienu izlaižam. Un ejam uzreiz uz nākošo blakus. Un šādi te viņš izskatās šeit lejas malā. Var redzēt, ka diezgan forši un smuki savienojās. Un jā, tāpēc tagad turpinam līdz pašam galam. Tagad ir pabeigt arī apakšējā mala, tāpēc mums atliek vienkārši nobeigt. Un šeit galā uztaisīsim vēl vienu cilpiņu. Pavelksim nedaudz tālāk. Un griezīsim nost. Izvilksim lieko diegu. Un tagad mēs varam vienkārši pievilkt, lai uztaisīt stingru mazgu. Un viena pusīte ir gatava. Tagad vien atliek uztaisīt tieši tādu pašu vēl vienu. Un tad varēsim ķerties klāt visiem pārējiem soļiem. Tāpēc, ja neesi iegaumējis visus rakstiņus un visas pārējas, tad droši tie ir atpakaļ un atkārto visu procesu vēlreiz. Re, kur es esmu pabeigusi abas bļodiņas un tagad mēs varam ķerties klāt pēdējiem soļiem un vispirms sāksim ar lencīšu izveidošanu un pirmo taisīsim apakšējo lencīti. Lai to izdarītu, es izmantošu rozā dziju, jo rozā krāsa mums ir dominējošā krāsa un viņi iet visur šeit apkārt, tāpēc arī izmantosim rozā priekš lencītēm. Un vispirms sāksim ar apakšējo, un apakšējai lencītē mums vajadzēs nomērīt apmēram 2 metrus. Šis mērījums ir balstīts uz to, ka man krūštura lencīšu apakšējā daļa ir apmēram 80 cm gara, un tad es vienkārši pievienoju papildus 1,20 m vienkārši, lai izveidot papildus garumu. Bet, protams, tu to vari pagarināt un uztaisīt garāku vai īsāku, tas ir atkarīgs no tevis pašas, bet katrā ziņā labāk ir izvēlēties garāku garumu, jo beigās var to arī saīsināt. Un kopumā mums vajadzēs 9 gabalus, tātad 9 reizes pa 2 metriem. Re, ko es esmu nomērījusi 9 reizes pa 2 metriem, un tagad mēs varam sākt veidot apakšējo lencīti. Un lai to sāktu veidot, mums priekš vajag sasiet pašā galā mezglu.
Un pēc tam mēs varam vienkārši sākt pīt vizīti. Sadalīt to 3 pa 3 pa 3 un tad vienkārši pīt līdz pašām beigām. Kad es pabeidzu speed bizīti, vienkārši beigās sasvienu vēl vienu mazgu un pārliecinās, ka tas ir stingri sasiets. Un beigās pielīdzini galus, tos nogriežot vienādā garumā. Un tagad varam sākt ievietot bizīti bikīnī apakšā šeit te, kur mēs izveidojām caurumiņus. Un šie caurumiņi mums arī palīdzēs, lai mēs varētu regulēt bikīnī bļodiņas attiecīgi tā, kā katrai pašai mums ir visārtāk. Un vienkārši liksim bizīti iekšā šajos caurumos, pa vienu iekšā un pa otru ārā. Un tā visā garumā abām bļodiņām. Es esmu pabeigusi ar bikīni lencītēm apakšējā daļā un ievēru bizīti visā garumā. Un kā jūs redzat, izskatās ļoti skaisti un tajā pašā laikā var ļoti vienkārši regulēt gan uz vienu pusi, gan uz otru pusi un savilkt, kā katrai pašai ir ērtāk. Un manuprāt, tagad tas arī vairāk izskatās pēc bikīni. Bet tagad turpināsim ar augšējo daļu un arī šeit mums vajadzēs ievērt lencītes. Un lai to izdarītu, mēs izmantosim atkal rozā dziju un kopumā mums vajadzēs 5 gabalus ar 150 cm garumā. Tie būs 5 gabali vienai pusei un 5 otrai. Tātad kopumā 10 gabalus pa 150 cm. Tāpēc jā, tagad sāksim mērīt. Rekur es esmu sagatavojusi 5 diedziņus un katrs no tiem ir 1,50 m garumā. Un tagad mēs tos varam sākt ievietot šeit pašā galā. Un katram diedziņam būs sava vieta. Viens no tiem ies te, viens te, te, te un te. Iemesls tam ir tāds, lai viss spiediens nebūtu tieši uz vienas vietas, jo šī vieta būs rauta un mocīta principā visvairāk. Tāpēc tādā veidā mēs atvieglosim nedaudz darbiņu šī vietai un nebūs tik ļoti sarežģīti. Bet tagad sāksim likt diedziņus iekšā un lai to izdarītu, es darīšu to ar tamboru adatu, bet ja vēlies, tu to var darīt arī vienkārši ar parasto adatu, kā pašam ir vienkāršāk. Vienkārši izvilksim cauri un tad iztaisnosim, lai viss būtu vienā garumā. Lai abi gali satiktos vienā vietā un tā apmēram. Un tagad to pašu darīsim ar pārējiem diedziņiem. Un šādi ir jāizskatās, ka diedziņi ir savērti iekšā. Un tagad vienkārši varam sākt pīt bizīti. Būs jāsadala pa 3, 4 un 3, jo šoreiz mums kopā sanāk 10 pavadieni. Un lai būtu vieglāk pīt, es šeit virsū uzlikšu puķa podu. Un tagad vienkārši pinam līdz galam. Un kad tiec līdz galam, tad beigās būs vienkārši jāuzsien stingrs mezgls. Un pēc tam vienkārši atkārto procesu arī ar otru bikīnī daļu. Kad abas malas ir pabeigts, pārliecinies, ka tās ir vienādā garumā. Un ja nepieciešams, tad nogriez visu, kas ir lieks, lai abas būtu identiski garas. Lūk šādi. Un tagad, kad mūsu bikīni ir gandrīz paveikts, atliek vien pārliecināties, ka tas ir arī skaists no iekšpuses. Tāpēc pēdējā lietiņa, ko mums vajag izdarīt, ir ietīt iekšā visus tos diegus, kas šeit karājās, un vienkārši viņus paslēpt. Un lai to izdarītu, var vienkārši izmantot tamboru adatu vai arī parasto šūšanas adatu. Tikai pārliecinies, ka tu izmanto vislielāko, kādu tu vien vari atrast. Un process šeit ir pavisam vienkāršs. Mums vienkārši ir jāietina diedziņš iekšā un jāpaslēpj.
Es domāju, ka apmēram 3 līdz 5 reizes pietiks, un tad varam vienkārši to nogriezt nost. Tādā veidā mēs paslēpsim visus diedziņus, kurus mēs negribam redzēt, un negribam, lai tie karātos kaut kur ārā. Un ja nu kas, tad kādu reizi kaut kas notiks, tad mēs varēsim arī kaut ko pielabot. Bet principā jā, jāatkārto process ar visiem pārējiem diegiem, un tad tos vienkārši varam griezt nost, un bikīni būs gatavs. Un šāds ir arī mūsu gala iznākums. Manuprāt, izskatās skaisti un tajā pašā laikā pavisam vienkārši, bet pats galvenais, ka darbiņš ir pavisam oriģināls un nevienam citam tāds nebūs. Es ļoti ceru, ka jums patiks šis video un es ceru, ka es jums esmu palīdzējusi iemācīties kaut ko jaunu. Un ja tev sanāk izmantot šo video, lai uztamborētu savu bikīni augšiņu, tad lūdzu dalies ar saviem gala rezultātiem, jo tos vienmēr ir ļoti liels prieks redzēt. Bet jā, ja tev patiks šis video, tad lūdzu spied like, un ja esi jauniņais manā kanālā, tad lūdzu abonē un tiksimies vēlāk. Atā! Thank you.